Galvenais Krievijas kara finanšu avots ir tās derīgie izrakteņi, īpaši energoresursi. Arī Latvijas importā no Krievijas šī sadaļa joprojām ir lielākā, kaut arī dabasgāzes importa aizlieguma dēļ apjoms ir ievērojami krities. Pirmajā kara gadā Latvija no Krievijas iepirka fosilos resursus vairāk nekā 800 miljonu eiro apmērā, 2023. Gada pirmajos 11 mēnešos 176 miljonu eiro apmērā. Lielākā sadaļa ir sašķidrinātā naftas gāze 122 miljonu eiro. To izmanto autogāzei, ēst gatavošanai arī apkurei. Klimata un enerģētikas ministrijas enerģētikas tirgus departamenta direktors Gunārs Valdmanis stāsta, ja plīti izmanto balonu gāzi vai mašīnu brauc ar autogāzi, ļoti iespējams, ka gāzes izcelsme ir Krievija, jo no citām valstīm ievestais apjoms ir salīdzinoši niecīgs. Jāsaka, ražotāji tā specifiski neakcentē šo te izcelsmu, šī izcelsme teorētiski var būt arī Lietuva vai Polija, bet tā iespējamība tiešām ir augsta, kā tā ir Krievijas izcelsmes. Naftas gāze. Centrālās statistikas pārvaldes dati liecina, ka neieskaitot decembri, pērn no Krievijas ievesti 318 tūkstoši tonu sašķidrinātās naftas gāzes, kas ir par 65% vairāk nekā 2022. Gadā. Vienlaikus audzis arī eksports, piemēram, aptuveni desmitā daļa eksportēta uz Ukrainu. Lielākie tirgotāji Latvijā, kas fokusējas tieši uz naftas gāzi, ir uzņēmumi Latvijas propāna gāze un Intergaz. Abiem vismaz kara sākumā bijusi saistība ar Krievijas miljardieriem. 90% uzņēmuma Latvijas propāna gāze daļa līdz 2022. Gada vidum piederēja Kiprā reģistrētāja firmai Areti International Group. To izveidojis Krievijas miljardieris Igors Makārovs, kuram iepriekš bijušas dažādas darīšanas Latvijā. Piemēram, viņš bijis Latvijas gāzes līdzīpašnieces Itera Latvija padomas priekšsēdētājs. Krievijas iebrukuma Ukrainā dēļ Makārovam sankcijas noteica Lielbritāniju un Ukrainu, taču ne Eiropas Savienība vai ASV. Pēc Areti aiziešanas no kompānijas par Latvijas propāna gāzes patiesajiem labumu guvējiem kļuva Latvijas valsts piederīgiem Aleksandrs Siņa-Gūbovs un Anatolijs Černiks. Savukārt Daugavpilī reģistrētajai Intergaz joprojām ir saistība ar citu Krievijas miljardieri. Patiesais labumu guvējs ir naftas biznesmenis Rašits Sardārovs. Dažus mēnešus pēc kara sākuma uzņēmumu reģistrā viņa pilsonība nomainīta no Krievijas uz Bosnijas un Hercegovinas. Bosnijas presē lasāms, ka Sardārovs pilsonību iegūst pirms vairāk nekā 10 gadiem apmaiņā pret investīcijām. Vēl ziņu virsrakstos Sardārovs nonācis tāpēc, ka tērējis lielas naudas summas, lai sievas dzimšanas dienā uzstātos Eltons Džons, meitas kāzās Robijs Viljams. Sankciju sarakstos Sardārova nav. Ne Intergaz, ne Latvijas propāna gāze neatsaucās aicinājumiem uz interviju, lai skaidrotu attieksmi pret tirgošanos ar Krieviju un vai viņu ievestā naftas gāze tiek pārdota tālāk Ukrainai. Drīzumā gan importēt Krievu naftas gāzi vairs nevarēs, jo Eiropas Savienībā panākt vienošanās to iekļaut sankciju sarakstā. Aizliegums stāsies spēkā šī gada beigās, tātad gandrīz 3 gadus pēc Krievijas iebrukuma Ukrainā. Uz jautājumu, kāpēc tas prasīs tik daudz laika, Klimata un enerģētikas ministrijas pārstāvis Valdmanis atbild, ka citās valstīs naftas gāze nav tik nozīmīgs resurss, tāpēc tam nav pievērsta uzmanība, vajadzēja arī laiku, lai vienotos kādus tieši preču kodus aizliegt. Tās neformāli tādas konsultācijas sākās jau pavasarī, kur Baltijas valstu vidū bija pietiekami vienots atbalstošs viedoklis, bet arī tika identificēta tā nostāja par to, ka mēs vēlētos arī noteikti piesaistīt arī citu Eiropas Savienības valstu atbalstu, un tā tad varētu teikt, ka tas arī rezultējies ar šo. Protams, tas ir krietni vēlāk nekā runājot par citiem energoresursiem, kas tiek importēti no Krievijas, bet ņemot vērā, ka tam ir paliekošs raksturs, es domāju, ka šajā gadījumā nevajadzētu uztraukties, ka tas ir kaut kas būtiski nokavēts. Kamēr sankciju nav, Krievu sašķidrināto naftas gāzi var pirkt arī valsts uzņēmumu un iestādes. Piemēram, Sardārovam pastiprināti piederošais Intergaz piegādā naftas gāzi gan Latvijas dzelzceļa, gan Latvijas valsts mēža objektiem. Abi uzņēmumi norāda, ka izslēgt Krievijas izcelsmes naftas gāzi no iepirkumiem nesot juridiska pamata.
Publiskos iepirkumos mēs strikti ievērojam arī konkurences neutralitātes principu, nepieļaujot apzinātu pretendentu loka samazināšanu saskaņā ar IUB noteiktajām prasībām. Ņemot vērā spēkā esošos startautiskos un nacionālos tiesību aktus, Latvijas dzelzceļam nebija tiesiska pamata ierobežot preces izcelsmes valstu loku. Attiecībā uz sašķidrinātās gāzes izcelsmi jāatzīmē, ka Eiropas Savienībā nav lieguma importēt Krievijas federācijas gāzi. Latvijas valsts meža pārstāvis arī teica, oficiāli uzņēmums nemaz nezina, lai savu siltumnīcu apkurei tas izmanto tieši Krievijas sašķidrināto naftas gāzi. Mēs nojaušam, bet tiešas atbildes mums nav. Pieprasīt informāciju par izcelsmes valsts līdz šim mirklī. Mums nebija tiesības pamatojoties šo normatīvu aktu regulējumu, un līdz ar to mēs šādu jautājumu tiešu neuzdevām. Saimā tikmēr pirmo balsojumu izturējuši likuma grozījumu, kas jebkuru Krievijas preču importētājiem aizliek piedalīties publiskajos iepirkumos. Autori ir opozīcijā esošās Nacionālās apvienības deputāti, kas pēdējā laikā arvien krasāk aicinājuši ierobežot ekonomiskās saites ar Krieviju. Pirmais solis būtu, ka valsts un pašvaldības rāda priekšzīmu un piemēru un noteikti neizmanto šādu uzņēmumu ne piegādes, ne pakalpojumus, kas sadarbojas ar Krieviju, kam faktiski ir imports vai eksports uz Krieviju un Baltkrieviju. Un tādu priekšlikumu mēs arī esam iesnieguši, un tas būtu kā labs pamats sākt šo diskusiju arī privātajā sektorā. Bijusie ekonomikas ministre Indriksone atzīst, ka viņas laikā amatā 2022. Gadā Krievijas naftas gāzes importam uzmanība nebija pievērsta. Tobrīd svarīgāk bijis ierobežot dabas gāzi. Līdz ar publisko iepirkumu ierobežojumiem, Saeima šonedēļ sāka skatīt arī aizliegumu Latvijā importēt Krievijas lauksaimniecības produktus. Valdības pozīcija gan par to joprojām ir skeptiska. Ekonomikas ministrs Viktors Valainis pauž, ka aizliegt kaut ko tikai Latvijas līmenī nav liederīgi. Tie risinājumi, ko šobrīd tiek piedāvāti, viņi, diemžēl, nesasniegtu mērķus, kurus mēs tik tiešām gribam. Arī šīs preces, ja mēs pateikam, ka mēs no Krievijas viņus vairāk neimportējam, Eiropas vienotajā tirgo viņi nākamajā dienā var iebraukt Latvijā caur Lietuvu. Tāpēc mums ir jābūt efektīvam risinājumam, kā šo regulēt. Izšķirties, vai tirzniecība ar Krieviju ierobežot Latvijai vienai, gan tagad vairs nebūs valdības, bet gan Saeimas deputātu uzdevums. We'll be right back.